Moduls Rīga piedāvā. Tas ir tāpat kā jautāt, kāpēc, nu, kāpēc tu esi cilvēks? Nu, kāpēc tu esi māsa? Vai kāpēc tu esi, nezinu, sieviete? Nu, es esmu mūziķi, tāpēc ka es nevaru nekas cits būt. Es esmu iedomājusies pāris reizes un es pat esmu mācījusies kaut ko citu un tik pa laikam arī daru kaut ko citu, bet īsti tādu piepildījumu kā mūzikā es nevaru gūt nekur. Un patiesībā es neko arī citu nekad dzīvē tā īsti nopietni neesmu darījusi. Un man šķiet, man pirmais honorārs tad bija jau 3 gadu vecumā, kas bija dzimtsargs nodaļā. Es biju tā meitene, kas kaisa, meitenīte, kas kaistās puķis jaunalātiem ceļā un dziedāja māmiņām silti jauki istabiņi, man šķiet. Un pēc tam gan vidusskolas gads es gatavojos Rīgas ekonomikas augstskolē, bet pilnīgi nejauši un došain likumsakarīgi. Es vienkārši nokavēju eksāmenus. Nu, es vienkārši nokavēju. Un tad bija skaidrs, ka tā bija zīme, ka neskatoties uz mammas teikto, nu, meitiņu, vai tu tiešām gribi, lai tava profesija ir mūzika, kurā taču nevar nopelnīt. Es teicu, es domāju savādāk. Un pat, ja tā būtu, es nezinu, es izvēlos to, kur man sirds guļ. Un tā es sāku mācīties akadēmisko dziedāšanu un piepildīt savu sapni par operu dziedātājas profesiju. Bet tā kā otrajā kursā aiznāca mans debijas albums, kas bija tik veiksmīgs, tad mēs ar manu pasniedzēju izlēmām, ka jāizvēlas ceļš, kas pats paveras, un tās durvis, kas ir pašas vērušās, pa tām tad arī jāiet. Man joprojām tas sapnis kaut kur dziļi manī mīt, bet es tomēr labāk būšu kā skatītājs, un es arī visur, kur braucu, visur esam arī uz operu, un tas man nekad neapnīk, un vispār akadēmis, ka mūzika ir ļoti liela manas dzīves daļa kā klausītājiem. Tur es smeļos mieru. Tā ir tā vieta, kur es harmonizējos, un atkal popmūzika un viss pārējā, roks un elektronika. Tas ir tur, kur es atkal uzjundos un sahaosējos. un tad arī visās spriedzē pa vidu vēl dzīve un prieki un ciešanas. Un nepiepildītība un ekstāze un vēl viskaut kas ceļojumi. Tad tur tanī visā parasti pa vidu atbrīvojas kaut kāds stāsts. Un es pat arī rakstu tekstus dziesmām. Un tad tas parasti dzīvojās kaut kā kopā ar mūziku. Es īstenībā jau dziedu vien arī. Mēs ar Kasparu Zemīti kādu laiku atpakaļ iestudējām, nu pat varētu teikt, ka iestudējām tas vesels numurs Habanero no operas Kārmena. Savā versijā, tādā flamenco romances versijā, ordināla valodā, ne ordināla tonalitāte gan, mums viņa ir tādā, es viņu dziedu ļoti zemu, tādā alta testatūrā. Un tas tad ir tas sapnis, ko es īstenībā realizēju. Tā bija mana sapņu loma, ko es iestājoties mediņos, ko es gribēju nodziedāt. Un tā, es redzēju sevi kā tādu dramatisko dziedātāju. Bet tā vispār kā mūzika, man mīļākā opera ir Toska. Tā ir arī pirmā opera, kuras vispār redzēju. Un tas notika 17 gadu vecumā Vīnes operā. Es domāju, ka tāds, nu, principā bērns pirmo reizi operā un nokļūst Vīnes operā. Mēs bijām ar kori kādā no dziedāšanas konkursiem, koru konkursiem. Un tā bija opera Toska, ko es redzēju, un kopš tā laika Puccini man arī ir tāds viens no mīļākajiem opera komponistiem. Nu jā. Kaislības. Ja tu jautā, vai tam vajadzētu būt skolā priekšmetam, jā, protams, noteikti.
Tāpēc, ka nu, nevēltīja arī senajā Grieķijā, tas bija viens no mūzikas, tas bija viens no, no priekšmetiem, kas bija skolā jāmācās jebkuram. Kaut vai tāpēc, ka, nu, pieņemsim, labi, ja mēs tā runājam vairāk par mūzikas skolu, pieņemsim, tad ir, tad man noteikti tas iemācīja atbildības sajūtu un uzņemties vispār atbildību, jā, par to, par, par kaut kādu procesu pabeigšanu un vispār par to, ka es pati esmu atbildīga par savu dzīvi. Nu, pieņemsim, ja, nu, ja kāds var tavā vietā, pieņemsim, uzrasēt kaut ko vai uzzīmēt vai uzveidot vai izrēķināt, jā, to mājasdarbu, tad tanī brīdī, kad mūzikas skolā tas mazais ķipars iziet ar to savu instrumentu spēlēt eksāmenu, tur nav neviens cits, kas to viņa vietā var izdarīt. Un tas ir, un tanī brīdī, cik ir, tik ir, tu nevari viens dienas laikā sazubrīt kaut ko, tu, tas, tas nav tā, tas ir tāds ikdienas darbs, kas prasa atteikties no daudz, kā es atceros, jā, es spēlēju savu milzīgu čelu, kas bija lielāks par mani, 6 gadu vecumā, un bērni ārā daudzās un sauc, un Linda nāc ārā. Un es raudu, un, protams, un mamma saka, ka tev ir jāmācās, un, protams, jā, šobrīd es pateicīgi, bet, bet tanī brīdī, nu, tas bija diezgan grūti kā bērnam. Un, nu, es zinu, ka visiem gandrīz izņemot varbūt Šimkus, man šķiet, ka viņš ir tāds brīnum bērns, kuram, jā, jā, kuram, kuram tā bērnība pagāja tiešām baudot to mācību procesu. Tur Remondam Paulam ar tas pats, cik es saprotu, ka, ka, ka viņš, viņš ir apsvēris mūziku pamest, nu, diezgan, diezgan agrā vecumā kaut kad. Tā kā, jā, nu, bet, bet nezinu, tas droši vien ir kaut kāds arī liecina par to, kaut kādu manu to, nezinu, arī, arī dzīves alku. Nu, tieši tāpat, kā es domāju, ja man jautājumu, kas pieņems vispār svarīgāk, tur nezinu, garīgās vērtības vai materiālās. Bet tad, nu, ko tad nozīmē? Tas tāpat kā nu, ķermenis vai, vai dvēse. Un, nu, viens bez otra nekādu šīs pasaules nevar eksistēt. Un, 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 un tieši tāpat, jā, ir svarīga mūzika, ir svarīgs darbs un, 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 un tā mūzu pasaule, bet tieši tikpat daudz man gribas ceļot, es nezinu, izbaudīt izcilu vīnu, man tas ļoti interesē visu tā pasauli, un, un, un gatavot draugiem, un, un, nu, man patīk dzīvot abās pasaulēs un neizvēlēties vienu no viņām kā, kā to, kurā es pastāvīgi esmu, un arī tā kā sludināt, ka tas ir tas, tas ir tas, kā vajag dzīvot, un tā, jā, nu, man, man vajag tās abas lietas. Es, nu, es īstenībā, man ir, ir divas lietas, par ko es atdodu visu savu naudiņu, ko es nopelnu par dziedāšanu. Viena ir attīstībā, respektīvi, lai realizētu nākamos koncertus, vai, vai lai realizētu ierakstus, vai video materiālus, tā tālāk. Un otra lieta ir ceļošana. Es tiešām atstāju tur daudz, un es līdz šim es esmu bijis, nu, pat jau, jā, visos kontinentos. Daudz grāmatas. Tur, jā, tur, tur, tur laikam vēl ne, bet tas ir īstenībā viens no maniem sapņiem, tur nokļūt. Lai gan šobrīd, ja man jāizvēlas ar kāds gala mērķis, tad es ļoti reti, kad izvēlos nu, braukt kaut kur, kur ir augsti, piemēram. Un tā. Bet, jā, bet es noteikti gribētu kaut kādu blakus, blakus uzdevumu tam visam. Man ļoti patīk fotografēt, man ir ļoti daudz skaistu ceļojumu, bilžu. Kaut kad varbūt, varbūt kaut kāda izlase no tā taps, un varbūt es arī kaut kur to parādīšu, ja man liksies, ka tas kādam būs interesanti. Bet, man liekas, pirmo fotoaparātu tādu, ko var saukt par fotoaparātu, ar kur tiešām var, var bildēt skaisti, man šeit nopirka Austrālijā. Tieši pirms 10 gadiem sanāk. Jā, tā sanāk. Un toreiz man diezgan grūti gāja dzīvē, un, un, un arī ar veselību bija, bija čābīgi. Un tad es tur nodzīvēju 2 mēnešus, un, un, un to es fotografēju. Tas tas, ko es darīju. Un tad es pilnīgi aizraus ar to. Šobrīd arī man blogošanas mīļākais veids ir bildēs. Un, un, un parakstu uz tām. Un, jā, tagad tā vizuālā, vizuālā daļa arī koncertos, arī scenogrāfijā es vienmēr piedalos ar idejām.
Tas man ļoti arī interesē. Man patīk sevi klausīties repertuārā, kas man pašai patīk. Un vispār man tas arī tikai sanāk. Man sanāk labi izpildīt tikai to, kas man pašai ļoti patīk. Un jā, es nevarētu teikt, ka es negribētu neko uzlabot. Es noteikti gribētu, un to es vienmēr duši visu mūžu gribēšu. Bet tādā jaunajā materiālā, kas top, es ceru, ka šogad vēl iznāks tas jaunais albums, es sev patīku. Es sev patīku gan saturiski, es patīku, kā es to mūziku varu izpaust. Man patīk tā enerģija, man patīk, kā man balss skan. Es jūtos savā trauciņā, savā vietā. Varbūt es beidzot būšu to savu plauktiņu atradusi. Vismaz uz kādu brīdi. Jo tā hameleona daba, viņa laužās ārā, man ļoti grūti izvēlēties kaut kādu konkrētu žanru, kurā palikt. Bet šī gadījumā, jaunajā albumā, tas vairāk būs vēlē 60. Agrie 70. Kaut kas ap to laiku, tā skaņa, kaut kāds, nezinu, rock'n'roll, elektronisks, akustisks, kā to vēl džēza, kaut kāda atmosfēra pa vidu. To man gribas viss tā sakausēt. Un tie ir tie žanri, kas man arī pašai visvairāk tiek cauri, teiksim tā. Tā mūzika arī, es zinu, ka es esmu bijis labu koncertu, vai tenī brīdī es jūtu, ka man tas kustina. Tagad tā mūzika tiek cauri, kad viņi pilnīgi... kad nav, piemēram, ja tu arī mēģini dejot, tev vispār nav ķermenis pats, tā kā, nezinu, viļņojas vai kustas un tā. Tā džess un rock'n'rolls, tāds angliski edge vārds, es nezinu, tas latviski nav tāds grauds kaut kāds, nezinu. Tanī mūzikā ir, man patīk tāds netīrā skaņa, tāda saskrāpētā, neglancētā. Jā, tā es iedomājos to savu nākamo skaņu. Cerams, ka arī balsītis parādīsies kaut ko. Es viņu jāsāk smēķēt, varbūt atkal dzert viskijs. Cigāri. Cigāri, jā. Bet īstenībā man patīk aizsmēķēt citiem cigaretes. Man ir tāds netikums. Es kādreiz smēķēju kaut kad no 23 līdz 25 gadiem. Man tas vispār bija tāds posms dzīvē, kad tika... Tas rock'n'rolls ne tikai mūzikā, bet arī dzīvē izpaudās. Un tā, bet tad kopš tā brīža to es vairs nedaru, bet man ļoti patīk joprojām, kad cits smēķē, tīpaši tabaku vai pīpi un smēķē cigārus. Man tā liekas tāda forša atmosfēra. Un jocīgi man nekaitina dūmi, cigarešu dūmi, jo parasti tie, kas beidz smēķēt, viņam skaitina. Un tad man patīk tas pirmais dūms, viņa nekad nevēlka iekšā, es viņu kūpinu tā kā cigāru. Un tad es viņu aizsmēķēju un draugi jau zina, pirmais dūms Lindai. Un tad es aizsmēķēju un kāds cits smēķē tālāk. Bet man tā kā ir tāds fetiš uz vīrietis smēķē. Un tas ir kaut kas tāds... Tas atkal ir tas edge, tas ir tas grauds, tas ir tas mazliet... Nezinu, ne... nepareizais veidols kaut kāds, es nezinu, vai... Es nevaru izskaidrot, varbūt tas ir tāpēc, ka mans tēvs smēķējis. Atceros, ka man tādi laimīgākie brīži bija īstenībā, tad, kad mamma ļoti daudz strādāja, viņa bija skolotāja, un mācīja pārzina arī, un kad es biju ļoti maz, viņa strādāja no 4 rītā līdz 8 vakarā. Bija ļoti maz naudiņas vienkārši. Un tad mans tēvs man pieskatīja, un mēs gājām pie... Tāds, mēs viņu saucām par papa Karla. Kārlis, viņa acīm redzot, sauc, viņam bija draugs. Un mēs gājām pie viņa uz mājām. Virtuvē mans tēvs ar papa Karla dzēra alu un smēķēja cigaretes. Un plakus istabā viņam bija klavieres.
Un es vienmēr ļoti gribēju iet līdzi, jo zināju, ka man būs iespēja paspēlēt tās klavieres. Nu, bija kaut 3, 4, 5 gadi, jā, mēs priekaļos dzīvojām. Un tad es atceros, tas Dievam bija tāda laimīga brīža, kad, es zināju, tētis ir kaut kur blakām. Un es varu spaidīt tos taustiņus un meklēt, cik skaisti šitas kopā ar tos, kā no, izrādās tu šitas arī vēl. Un šitā var salikt kopā. Un jā, nu, tas, nu, tāda, un tā dūma smarža kaut kur tur tālumā. Un tas tāda bērnības idila. Man liek, jā, man paliek tā silti, ka es to atceros. Neticu tādai sabūvētai, sameistarotai karjerai, tā kā ilgtermiņā, es domāju. Nu, tā kā tā, šobrīd mums atzētu albumu šeit tādā stilā, šis šobrīd ir aktuāli, tās tēmas tādas, tie mums jāparādās tur un tur. Nu, es tam neticu. Es iespējams, ka kādam tā notiek, un es tā negribētu, un es tā arī, sicamāk, nedarīšu. Es daru to, ko šobrīd... Es runāju par to, ka šobrīd, es atkal teikšu to vārdu, bet nezinu, rezonē ar mani, jo tas ir tas vārds, kur es varu, nu, kur ir tā tas zemūdens avots, zem, kur tā ādera ir nostuša. O, es te jūtu, šobrīd par šito tēmu es varu runāt, nu, es saku, nu, tā kā baldā, nu, es varu skaļi, skaisti, kaislīgi, skaidri runāt par šo, un tad es gribu sēdēt uz tās āderes, kamēr tur ir ko teikt. Tad, kad vairs nav, tad es vienkārši sakoju tie savai, nu, tāsām iekšējām prioritātēm, par ko es gribu runāt. Un, ja, nu, bet iedomājies, kā kāds cits varētu pateikt man, par ko man šobrīd runāt. Tas jau īsti nav iespējams. Bet jā, to vispār jau es sapņoju par tādu cilvēku lūdzu jau cik ilgi. Kaut man būtu cilvēki, kas man palīdzētu sakārtot to mūziķa ikdienu un stratēģiski to visu to organizatorisko daļu. To es gribētu no saviem pleciem novelt ļoti, ļoti. Nu, katram ir savs ceļš. Es tiešām šobrīd man tikko paliku 35. Nu, ļoti mēģinu, man neizdodās visu laiku, bet es mēģinu atbrīvoties no tā, kā es skatos citiem piemēriem. Protams, man patīk, ir kaut kādi ceļi, kas man patīk, kādas cilvēks izvēlējušies, kā viņiem ir iekārtojusies dzīve un tā mūziķa dzīve un karjera un sabiedriskā dzīve un tā tālāk. Man gribētos ņemt piemēru, bet arī pašā laikā saprotu, bet es neesmu šie cilvēki. Nu, man, šis nav mans ceļš. Man ir, ja šobrīd ar mani notiek tā, tad šis ir mans ceļš. Nu, man ir jāiet tur atkal, kur vēras durvis. Nu. Un tieši tādu ceļu, lai cik viņš varbūt nešķistu kādam savāds vai jocīgs, vai man pat pašai jocīgs, viņš jau jāiet. Un man šeit, ka tas, kas ir nolemts, ir nolemts tikai piedzimšanas fakts, kur, kā, un nezinu, savus dzimumus, vai tur kurā laikā tu esi piedzimis un tā. Kādā ģimenē, bet pēc tam visa dzīve ir tas, ko tu dari ar to. Nu, tur tas fatālisms beidzās. Šitas ir, man liekas, grūtākais jautājums, jo tik bieži gribētos, nu, kaut tagad vienkārši nokrītu tā svētība, un tagad kāds Dievs izlēma manā vietā, un ir parādi man ceļu, un es eju, un tas ir tik viegli, jo es zinu, ka tā ir pareizi. Nu, un tad tā cilvēciskā pusē atkal ir tāda, ka vienmēr gribas labāk, es ir viens, bet ļoti bieži negribas uzņemties atbildību, jo tad sanāk, ka tu pats būsi, nu, pats būsi vainīgs pēc savām dzīves likstām. Es nezinu, cik ļoti daudz ir tas Dieva, tas, nu, tas faktors, kur viņš mani ved un kur ir tas, kur es izvēlos kaut ko. Ne tā brīvā griba jau mums ir, bet es nezinu, kur ir tas procents, cik daudz vai tiešām tas tā ir. Es nezinu, šī ziņā es laikam esmu bičiņā tādā okeānā mazā laiviņa, es nezinu. Es esmu neizlēmīga, jā, kas tikko arī pierādījās. Negatīvākā īpašība. Es esmu nepacietīga, jā, doši vien tas ir nepacietīga.
Necietīga, bet ne, bet ne netoleranta. Tas gan nē. Es tad necietīga varbūt tādā, nu tiešām tādā sadzīviskā kādā komunikācijā. Nu jā, tā, ka man visvairāk pasaulē ir iepast gaidīt kaut ko, man slikas. Vai arī pavadīt ceļā, nu, ceļš, nu, kā mērķis, tas atkal ir cits jautājums. Turklāt, nu, ceļot, man ļoti patīk braukt ar mašīnu un ceļot un skatīties apkārt un tā. Un viss kaut ko izdomāt, man ļoti labi rakstās mūzika arī ceļā. Bet, nu, kā nokļūt no punkta A līdz punktam B, man šķiet šausmīgi garlaicīgi un ātrāk, ka mēs gribam to notikumu. Dažādi es esmu ceļojis vienā. To es atklāju pagājušajā gadā pirmo reizi, kad es nopirku biļeti iepriekšējā naktī, un nākamā rītā sešos jau es biju lidmašīnā uz Andalūziju. Un tur noierēju mašīnu, un viena pati braucu eksplorēt Spāņu āres. Nu jā, un tad es braucu arī kopā ar draugiem, arī divatā. Katrs no tiem ceļojumiem ir bijis īpaši ar kaut ko. Nu, tieši tas Spānijas pirmais ceļojums. Es pēc tam gan biju Kalifornijā vēl arī uz mēnesi vienu pati. Bet, kur man arī neviens nesagaidīja, un arī Spānijā neviens nesagaidīja. Man tas bija tāds vairāk pierādīt sev, ka es to varu, jo man bija diezgan, nu, nevis baila tādā ziņā, ka ar mani varētu kaut kas notikt. Un arī ne baila no viena būšanas, jo es esmu viena ļoti daudz. Bet varbūt kaut kā nu, tā, ka man nezinu, nebūs ar ko dalīties tādī kaut kā. Vai man būs interesanti tikai vienai to piedzīvot? Nu, kā tas būs? Nu, bija ļoti labi, tāpēc, ka es iepazinos ar tik daudz cilvēkiem, kas arī... Tas būtībā bija mans svētceļojums pie savas pašapziņas, un, jo man ļoti grūti ir iepazīties ar svešiem cilvēkiem. Viņiem atvērties, bet tur kaut kā nezinu, vai tā viņu tā Spānijas saule vai tā, es nezinu kas, bet katrā ziņā redzēju, ka es biju viena un bija ļoti viegli iepazīties un runāties un mums bija ļoti interesanti vienam ar otru tiem cilvēkiem. Un tā kā jā, es atbraucu mājās iedvesmot, es to varu un tas bija man ļoti... Un tāds īpašs brīdis. Nu, bija jau, pirms tā, ka piektajā dienā es sāku runāt ar navigāciju. Piemēram, es protams, jā, es zinu, mīļā, man jāgriežas pa kreisi. Bet nu, tas tā, uz īsa brīdi, pašai smieklīgi. Bet vispār tur bija diezgan ekstrēma. Tas viss jo, kāds redzēja no malas, kā es braucu, un bija tad maza mašīnīte ar kabrioletiņš. Tāds vecs diezgan. Un es, protams, atskārtu, ka nav tur audio sistēmas un, protams, nav kur arī, nu, navigācija arī nav iedots man līdz tas tomtoms. Nu, tā, iPhones rokā, tad es saprotu, tā, nu, mūziku gribas, labi, tad, nu, ar cikot jumts nost, austiņas ausīs, tā tad, nu, navigācija uz telefonu, turētājs nav. Nu, tā es arī braucu. Diezgan traks skats bija došēt, bet tā es iepazinos daudziem cilvēkiem. Bet brīžos, kad es nedarbojos ar mūziku, man ir sajūta, ka es nedzīvoju pa īstam. Nu, ka es nedzīvoju. Nu, ka es nedzīvoju. Es dzīvoju mazlietiņ tukšgaitā. Nu, tāda tā sajūta. Tāpēc arī nu, tās krīzes, ko tu saki, Nu, kā es jau, piemēram, tā mūziku es rakstu ļoti autobiogrāfiski, nevienmēr, bet vairāk, visvairāk. Un es jau rakstu no tā savas degvielas, nu, kas manī ir. Un tā degviela rodās, kur, nu, tad, kad ir visu laiku tās, nu, tās priede, nu, tur arī tā enerģija rodās. Es neizvēlējos tādu piedzimt, nu, Nu, tas kodols man tāds ir. Protams, es mēģinu arī mainīt to, kā es izturos pret citiem cilvēkiem, pret dzīvi, kā es uztaru kaut ko, bet īstenībā jau savu kodolus nevar mainīt, tāpat kā neviens no mums nevar mainīt. Un īstenībā atkal lūk vēl viens krīzes posms. Tanī brīdī, kad es sapratu, ka nu, apzinājos, ka man ir tas kodols,
kuru es neizvēlējos, to nezinu, ģenētiskais kods un vēl kaut kāds no mammas, tēta, no dieva un vēl kaut kā, kuru es nevarēšu izmainīt, tad es sapratu, ka vienīgais ceļš, kā sadzīvot ar cilvēkiem, ir tos pieņemt. Viņus pieņemt. Man tādī brīdī kļuva vieglāk viņus pieņemt. Jo es sapratu, ka viņi arī tieši tāpat kā es ir, vienkārši tādi kā ir. Un jā, mēs varam mēģināt atrast kaut kādu krustpunktu un tur sadzīvot un runāt un tā, bet pa lielam cilvēki, nu nevis nemainās, bet viņu kodols nemainās un nemainīsies. Nu, neinteresanti, bet, protams, ka atkal, kur tad tās sadursmītes atkal kaut kas sabrūk, veidojas kaut kas jauns, tur visu laiku ir interesanti, jā. Nu, man vispār galvenā motivācija arī tam vispār, ko es daru šobrīd, ir jebkam, īstenībā, vai man būs interesanti. Ja? Un es arī veidoju programmas muzikālās un arī dziesmu struktūru un vispār tas, ko es daru, es domāju, vai tas man, ja es pati šo klausītos, vai man tas būtu interesanti, kurā brīdī paliek garlaicīgi vai nepaliek garlaicīgi. Nu jā, nu tā. Bet došu vien, ka interesanti ir tiem, kas ir kaut kādā vienā vilnī ar mani, arī visiem tas nekad nebūs tāpat interesanti. Nu, īstenībā to sajūtu iekšā nevar sajaukt ar neko citu. Nu, protams, nu, kad cilvēki to izpauž nu, viss pārākajā pakāpē, protams, pieceļoties kājās, man tā ir bijis divas reizes mūžā. Pirmā reize ar citu bija tieši, kad es atgriezos pēc 7 gadu klusēšanas ar albumu Chameleon 2008. Gadā Dzintara koncertzālē. Ha? Redz, kā tieši tagad arī. Atkal septembrī šogad Dzintara koncertzālē. Tieši atkal septembrī. Tā sajūta bija diezgan... Otrā reize bija operas koncerts. Jā. Nu, jā. Tad arī to sajūtu atpakaļ, vienmēr tā koncerta struktūra ir tāda, ir īpaši, es esmu redzējis ļoti daudz koncertu ārpus Latvijas, jūtu, kā tā enerģētika katrā valstī īstenībā savādāk strādā, ar publiku un mākslinieku. Latvijā ļoti izteikti ir, nu, mēs esam tādas introverti vairāk un vispār, un tāpēc tādas, nezinu, jā. Un tādī brīdī mums vajadzīgs ilgāks laiks, tā kā ir ļoti tāds, nu, es esmu atnācis uz koncertu, lai tu mani izklaidētu vai arī, lai tu mani dod kodu enerģiju. Tad es zinu, ka tas sākuma posms ir, pirmās divas dziesmas ir man pašai sazemēties vispār to, kas tagad notiek. Un no trešā dziesmas parasti aiziet, es sāku atdot. Un tad parasti otrajā trešdaļā kaut kur aptuveni es sāku just to apmaiņu. Un tanī brīdī nu, tā uzstāšanās sāk palikt nu, vienkārši. Tas ir tas baudas brīdis, vienkārši lielākais. Un tad es zinu, ka tas ir izdevies, ja es sāku just to sastarpēju apmaiņu. Es nevaru izskaidrot, kā tas ir, es nezinu, kā es to sajūtu, tās tādas lietas, ko... Nevar izstāstīt vārdiem, bet to noteikti var sajust. Nu, jā, es esmu redzējis, ka raud cilvēki koncertos. Tas, protams, ļoti aizkustinoši, kas kūpa stāst ar citu. Redzēju vienreiz no koncertā Dēls teātri. Jums bija dziesmas milstības valodās, kas par zemīti. Un skatos, jā, ceturtā rindā. Ņem veltīju nākamo dziesmu. Skūpa stāst. Nenocietās balodīšu līdz koncertu beigām. Nu, forši. Jā, kāds bija jautājums, mēs esam ļoti aizrunājies kaut kur vienmēr ļoti tālu.